Kristaps Dišlers pēc spēles par TRFS, treneri, tavs komentārs. Labvakar. Jā, priecīgs esmu par šīs dienas spēles laikapstākļiem. Jā, pēkšņi vienkārši no +30, man tā liekas, kad +10 tikai. Jā, bet jā, prieks par laukumu kvalitāti. Tiešām labs laukums, plus arī šodien tribīnes bija dzīvākas tādas, jā, kas man patikās. Nu, par pašu spēli zinājām, jā, kad RFS brauc pēc 3 punktiem, nu, un gribējām maksimāli ilgi neielaist golu. Un vārds mēs ielaidām diezgan bēdīgs no standarta situācijas no auta vienā pieskārienā. Jā, tā kā daudz jautājumu aizsargiem, jā, atkal, kad viena šāda epizode izšķir 3 punktus. Jā. Bet nebūtu tie vārti, varbūt tas būtu vēl milzīgāks spiediens, acīm redzot, būtu 100%, ka būtu vēl lielāks spiediens, un varbūt tās būtu iekrituši visi tie, kas viņiem bija pārējie momenti. Tā kā pēc tam jau pēc ielaistiem vārtiem ar aizsardzības darbībām es esmu pilnībā apmierināts, jo visu noboķēju, ko vien varēja noboķēt, un vārtsargs pavilk to, ko varēja pavilkt. Nu, mums momenti, standarta situācijas, jā, un tad jā, pie diagonālām piespēlēm parādījās momenti, kur varējām varbūt tās veiksmīgāk, un arī pie šādas spēles mēs varējām izvilkt vienu punktu. Pirmajā puslaikā gaužā maz tikāt pie bumbas, un tik līdz tikāt pie bumbas to zaudējāt visbiežāk savā laukuma pusē vai pat savā trešdaļā. Kas liedza iziet ar bumbu tālāk no saviem vārtiem? Mans tāds bija uzdevums, kad censties tomēr šodien censties spēlēt caur piespēlēm, un tā bija man kļūda noteikti, jo tikai trešo dienu esam uz zaļā laukuma. Ja, un līdz ar to arī neesam apraduši, ja, ļoti daudz brāķi tieši vidējiem pussargiem mums bija, ja, ar pirmo pieskārienu, un ļoti labs presings no RFS puses, kur viņi arī ar aktīvu presingu mums to bumbu arī uzreiz atņēma un radās bīstam momentu pie mūsu vārtiem. Otrā puslaikā centāmies vienkāršāk spēlēt, varbūt tās apradām jau arī ar laukumu, ja. Un tad, kad mēs veiksmīgi izlīdām, samainījām flangus, ļoti, ļoti, ļoti bīstam mēs arī varējām veidot pretuzbrukums. Tā kā es domāju, ka arī RFS neiesit tos otros, tāpēc viņi arī bija prātīgāk, arī uzmanīgāk no aizsardzībā. Nu, lai neielaist arī viens vārds un noturēt to rezultātu 1-0 labāk. Savaļnieks un Marešs spēlē kā malēja uzbrucēja arī šodien. Kādas pretzāles ir pret to, kādi norādījumi, kā sēsties, kā sektās zonas, lai nav tie bīstamie krosi? Nu, šodien laikam tie krosi nebija tas aktuālākais. Mēs gribējām tieši vidu aizvērciet. Un lai viņi cenšās pie ātram flangu maiņām, varbūt tās nu, aizsargiem pārvietoties. Nu, to arī šodien mēs diezgan veiksmīgi izdarījām, man tā liekas. Tāpēc centrējumi bija. Bija bīstami centrējumi, bet ļoti daudz bija garām vai vārtsargam virsū. Un par sastāvu izvēli Iļjāt Ligins viņa izvēlēšanās vai pamatā parakstro? Pēc metras spēles, jā, Helvijs Joksts labi nospēlēja, bet tieši gribējās uzbrucēju man. Un tāpēc izvēlējamies šoreiz Iļu, jo Markus pēc slimošanas Prohorenkovs, jā, tā kā viņam, teiksim tā, sakritība, ja, bija tā, kad viens slimo, viens nospēlēja iepriekšējo spēli, bet tieši vajadzēja malēju uzbrucēt, tāpēc Iļa bija tas pirmais un vienīgais mūsu variants, ko mēs arī šai spēlē izskatījām. Vai viņš sev attaisnoja? Domāju, ka jā. Ļoti labi bija, ja, varēja varbūt tās kaut kur veiksmīgāk, bet esmu priecīgs, ka jaunajiem ir tā iespēja, tad, ka kāds īrētais nespēlē vai kādam trauma ir. Un ka mēs varam dot to iespēju, un pagaidām man tā liekas, ka viņi cenšas diezgan veiksmīgi viņu izmantot. Un par vārtsargu Kapustu, nu, diezgan bieži viņš tādās gāja izgājienos, kur netika līdz bumbai sevišķi otrajā puslaikā, vai viņš ir tāds avantūras tipa vārtsargs, vai vienkārši spēļu prakses trūkums nu, lika pieļaut šādas kļūdas pozicionāls? Es domāju, gan viens, gan otrs, jā. Bet noteikti, ka tas lielākais ir šādā līmenī pret čempioniem jāspēlēt. Bija svarīgi, es teicu, lai nebaidās, lai iet uz izgājieniem, jo tas bija svarīgi, kad viņš arī ar savu kustību vai pret viņu kontakts, tas būs sodsitiens, nu, mums par labu, un ka viņam ir aktīvam jābūt visu spēles gaitu. Nu, līdz ar to viņš arī bija neveiksmīgi, bet šādos laikapstākļos jebkuram vārtsargam var izslīdēt bumbu, tāpēc arī primitīvāk ar izsist ar roku, jā, nevis tver to bumbu. Un
Es domāju, arī diezgan veiksmīgi, jā, pie ielaistiem vārtiem, nu, tuvais vārtsargs stūris pa zemi, jā. Gaidī noteikti, ka gaidī tālajā to sitienu vai centrējumu, bet, jā, tā kā, jā, vārti ir vārti, un kas atnes viņiem 3 punktus. Paldies. Paldies. Viktors Morozovs pēc spēles tukumā, treneri, tavs komentārs. Labvakar. Nu, tāda spēle, it kā gatavojamies, ka spēlēsim vasarā. Beidzam spēli jau rudenī, gribējam ļoti tā gudri spēlēt ar bumbu, jo sapratam, ka nevaram tērēt daudz spēku, bet pēc 20 minūtēm nu, jau tas nebija aktuāli. Par spēli esmu apmierināts ar visu izņemot mūsu realizāciju. It kā bija viss diezgan labi, tikai tās iespējas, kuras mēs izveidojam, mēs nevarējam realizēt. Tikai tas patraucēja būt pilnīgi apmierinātam. Bet kopumā neļaujam arī pretiniekam neko izveidot, bet tā nervozitāte līdz pašam beigam bija. Kopumā var atzīmēt, ka spēlē ar pluszīmi. Ja par laikapstākļiem tīri teorētiski tev labāk, nu, runājot par tavu komandu, patiktu plus 30 karstums vai lietus labs laukums? Es domāju, ka jebkuram spēlētājiem patiks tā labāk, jo bumba kustas ātrāk un tev vieglāk skriet. Kaut gan Emerson, viņš teica, ka labāk spēlēt pie plus 30. Viņam patika vairāk tas, kas bija pirmajās 20 minūtes. Ja par Emersonu, kāpēc es soliņu viņš? Viņš slimoja, viņš netrenējas 2 dienas, tikai vakar viņš bija treniņa, tāpēc šodien viņš nebija gatavs sakt, uzsakt sakuma sastāvā, bet kopumā nekas tā tur nopietnas nav. Jau par pašu spēli pirmais puslaiks vai gaidīja, ka tik liels bumbas kontrolas procents būs tavai komandai, ka pretinieki pirmajā spēlē mājas lielajā stadionā tik daudz bez bumbas un no dziļas aizsardzības? Es nedomāju par to, kā viņi spēlēs. Es domāju par to vairāk, kā mēs gribam spēlēt. Mūsu plāns bija tāds, ka mēs gribam paņemt bumbu zem kontrolas un neļaut pretiniekam spēlēt daudz ar bumbu, jo ja tu šādus laika apstākļos esi bez bumbas, nu, tu tērē ļoti daudz spēka un mēs gribam, lai tukums tērē to spēku. Pēdējā pusstundā tukums vairākas reizes aizgāja tādos nu, pārējās un arī daži standarti bija izveidoti. Vai pilnībā esi apmierināts ar to spēles kontroli, tieši runājam par aizsardzību spēli bez bumbas no 65-70 minūtes? Jā, nu, protams, rezultāts ir 0-1 spēlēt pret jebkuru pretinieku. Tev būs šādas iespējas, jo nu, tu nevari tā turpināt spēlēt, vienkārši zaudējot spēli tā, un līdz galam. Protams, ka viņi kaut kur vairāk jau riskēja, kaut kur nedomāja par tām zonām, kuras bija aktuālas pirms tām. Tāpēc tas drusku tā atklāja spēli, bet izņemot vienu tādu situāciju, kur bija tā tāla piespēle un Pēter drusku kavēja, es neatceros, ka mēs ļāvam pretiniekam kaut ko tādu nopietnu mūsu trešdaļa izveidot. Kurā puslaikā bija jāpanāk 2-0, 3-0 jau līdz pārtraukumam vai arī pēc pārtraukuma, tas būtu loģiski? Es domāju, mums bija diezgan daudz iespēju gan pirmajā puslaikā, gan otrajā. Nu, labāk, protams, jo tu vairāk iesist pirmajā puslaikā, nu, tev būs vieglāk spēlēt tālāk. Mēs to neizdarījām, nu, pārtraukumā pārunājām par to, ka gribam turpināt tāpat, drusku kaut ko uzlabot, bet kaut kā neizdevās, iespējas lieliskas bija, nu, tā gadas nekas labi, ka vienus iesitām un arī uz nuli nospēlējām, tas arī ļoti svarīgi. Šāds rezultāts man patika vairāk nekā tas bija pagājušā gada slokā. Un pēdējais, varbūt var arī pakomentēt situāciju ar Glebu Žalēku.
Viņš diezgan masa spēlē pēdējā laikā. Šodien Marhijos diskvalificēts, arī izvēlējies likt NG, kurš nereizi nebija bijis startā, nevis Glebu. Kas ar viņu notiek? Kaut kāds krītums? Jā, ir krītums, bet tas ir saistīts ar to, ka mēs viņa pēdējo spēli Daugavpilī zaudējām tur punktus, un viņa sniegums tur bija katastrofāls. Mēs ar viņu to apspriežam arī. Man nav pretenziju pret to, kā viņš strādā, bet galvenais, ka es drusku zaudēju to pārliecību, kuru viņš man deva pirms sezonas sagatavošanas posmā. Bet spēlējot mūsu komandā, mums treneriem šī pārliecība ir ļoti svarīga. Ja mēs dodam spēlētājiem uzdevumus, tad mēs ceram, ka šāda schēma, šāda sistēma, viņi ir spējīgi uz to. Kad mēs redzam, ka tas nestrādā, vai vienreiz strādā, otrreiz nestrādā, protams, mēs nevaram turpināt tā, jo ļoti svarīgi uzvarēt mūsu komandai. Tagad viņš drusku atpakaļ nokļuva šāda situācija, viņam atkal jāstrādā, lai mēs gūtu to pārliecību un lai mēs varētu retināties ar viņu kā iepriekš tā pilnvērtīgi. Mēs gribējām pārbaudīt arī Rašidu Dži, viņš ir līdzīga situācija, viņš aizvadīja tikai vienu spēli. Sākums sastāv pilnīgu spēli, spēlējot pret Aris, kad iepriekšē pauzē. Un viņš ļoti labi tur aizvadīja šo spēli, tad viņš deva mums daudz informācijas, bet redzējām, ka viņš varēs palīdzēt arī šodien un arī pārbaudīt, lai mums būtu tā pārliecība nākamajam spēlēm. Paldies! Paldies!